Var jau, jau ir jau pulkstens 6. sestdienā, 2012. marts. Es izdomāju, ka jāuztais čebreki. Es neesmu čebreks taisījis, bļiņ, ir kādi ļoti ilgi. Man tagad, es jau varu teikt, ka sēdmiņš recepti nav, bet tas viss no galvas. Protams, man ir kvīšu milti. Eiropas atbalsts bez maksas, omīte vienkārši iedeva. Viņi man 2014. Gads, tad miltim ir 2 gadi jau. 2 gadi, cerams, ka nav tārpi. Man pamanīja, nekāds ietiņš nav. Nezinu, ka nekas nebūs trikš. Šitie milti nesam pirkt. Šitie milti dobels, kur termiņš ir. 2015. Gads. Nu, arī 0,8 mēnesis, principā, nu, nav vec. Nav pusgads. Būs drīz. Es domāju, ka tā. Apmēram ar rokām mīcīsim. Es rokas man nomazgāju, cik tiek ir. Kas mums tur ir tādu visu redzētu. Tā ūdeni ieliesim. Tā, ūdens man ir glāze. Un man es nopirku 200 gramu gaļu. 220, bet 200 gramu ideju kaķiem, kad šivīts ir tālāk ir. Viņš viņu neēd, es attaisu mutībās gaļu mutē, un viņš sakuši, vai laikam nav smarža. Jā, nesmaržu nekādīt tā gaļa. Nekasmaržu. Tagad cūgļas liesāk gaļu. Nu, lai tā būtu. Un tāpēc gaļu mēs atdeicam. Priekš uzdeicam mērķi. Būtu mērķi. Mīkli. Tā, labi, ielicam pusi glāzi. Fui, man pusi drūzīt, jā. Un pusi, jā. Iebram jau pusi. Ā, tā mēs kaut kādu labstu pamēsīsim. Tāda balta labsti, te tā. Nē, palietojas viņu nekur. Vienkārši tāda šķidro. Ai, man ir reizi uz otru. Ā, tā ir pilisim. Pilisim pie tev ūdienas, pilisim klāt sāli. Tāda kārtīga šķipšnīga, tā kārtīga. Tā mēs pieliksim klāt piparus bišķi. Oi, pa daudz! Nevar redzēt, nu tur viens. Nē, tur viens arī var redzēt. Nē, labi, nē. Un bišķi man ļoti asmanda. Es jau pirms 10 minūtiem vai pusstundu nepakaļ papravēju šitos asos piparus, ko es nopirku tagad šodien. Bļim man vēl tagad sērtās. Tā bišķi. Nu jā. Tā. Pietiks. Negribas vēl, bet nu, pietiks. Un tā, es vēl lieku kurkumu klāt. Kurkumu ne visiem jāliek klāt. To mēs tajā pamaisiem. Es ūdenī, lai iemaisās iekšā tas viss pasākums. Kurkumu jau ne visi lieto kurkumu, bet es kurkumu lieto, lai man māja visi nesmirdētu pēc čebrekiem 3 dienas. Ja nepietiek kurkumu, tagad viņi var likt arī, ka zivs cep. Tad ir zivs cep, nu, pat kaimiņš nezinu, ka tu zivs ceps. Reņas cep, ar kurkumu olā ieliek kurkumu, samais, apviļa kurkumā, miltos. Nu, kas ir olas, saputot ar kurkumu kopā, sāli, pipariem, un pēc tam apviļāt zīve, miltos. Nu, tā, tā. Tad mājas vispār nesmird. Vispār nav, tā kā... Tā kā nebūtu ceps zivs vispār. Un to kurkumu, nu, o, tā, lai mīkli, nu tā, uz acu. Daudz nevar likt, jo viņš ir rūkts, īstenībā viņš ir rūkts, bet tad, ok, viņš ir rūkts. Un viņš reiz tā mīkli plus arī tāda bišķi oranžāka, zeltnāk tā, gribētu teikt. Tā, brāpāk mīlis, tad kas te ir, kas pietiks ar tiem jūtiem, kas man tiek. Teikt 250 gramu. Varbūt tās bija nevairāk. Pusti tā pats. Pusti tās pats ir. Tā 250 gramu kaut kur. 250 gramu. Un ūdens tā. Nu, redzēs tur. Samaisam. Un, principā, es arī leju eļu klāt. Es arī leju klāt eļu. Bet eļa arī nav obligāta. Bet eļa, tad ir pa daudz pielieta, viņi nevar izrūlēt. Tad vajag kārtīgi griežu spēku, kas man ir, tad es varu izrūlēt. Nu, ka nerūlējās, jo panāk kārtā. Tā, viņi, tā, mēs. Bet daudz ne, kaut kādas. Nu,
Nezinu. Es zots. O. Varbūt tu redzēt. Un bišķi tur, nu nezinu, tur bišķi tur. 50 gram. 50 gram, ne vairāk. Nē, var arī vairāk arī īstenībā. Var arī vairāk. Var arī vairāk. Viņam ir, ka vairāk, tad viņš ir, pēc tam ir rūt rulējās. Tad eļļaini. Tā. Ja dabūšu tu pats, ka netaisīšu uļaisi tu. Tā vēl. Tā. O, ne tā, mēram. Nu, maisiņam ir normāli. Te, kuras tikko iber, te, tie milti, kas bija. Es kā klāt biram. Vēl 50 gram. Nu tāda, kamēr ne trauki šlīp vaļā. Tāda mīkla. Kad viņa tā mīkla nāk vaļā no trauka, rokas ņemt, tad... Bet pat ir pārāk ciet. Pārāk ciet uz tiet. Vispār mīkstāk, mīkla vieglāk ir rulēt. Tā. Ok, tāds šitād. Ok, vēl vai. Un ļoti viņa tāda, nu, tas kurkums dod, tad zeltam dod. Ja neniet, viņa baltā mīkla visnībā. Tā, pišķi, nu tas šķī. Tā, vēl. Nelīk klāt, pamīkst vēl vai. Man pat daudz bija, kas tā mīklas sanāks. Un šito mīklu var izmantot arī pelmiņu taisīšanai. Nekas cits nebūs vajadzīgi pelmiņu, viņš ļoti labi sanāk. Gan vārā medika cepamie pelmiņu. Man patīk tādu, es esmu taisījis bieži arī tad bijies parāk, vai te? Labi, ņemsim. Labi, runā. Man patīk ar rokams pamēsīt. Kamēr šķirts bija, tad bija grūti. Ok. Vēl vajag miltiņus. Tā mēs tos Eiropas Sanības milts tā neizmanto. Vienreiz es tā daru, otrreiz tā nekad nesanāk viņus izmantot. Viņi mazāk briest, viņi vairāk tādam mērcē labi. Viņi tāda vidējā klasa milta kaut kādā. Bija divas mīļa pasama, kas izmantoja sedapakaļ. Ok. Nu var jau taisīt tādu cietu, kad man galvenais, ka sāk, ne, nu, kā viņš sāk no rokam nāk nost, tad var bēgt pilns bērt. Viņš tā, viņš nāk nost jau, super, šitādi jau viņi labi. Cietāk nevajag taisīt. Nu jau var taisīt uzreiz cietāk, bet tad ir, būs grūti izrulēt, jo viņi būs diezgan bišķals sacietais. Piepriedīs bišķi te miltu, un viņu vēl būs cietāk. Tā. Nu, kas tie? Nezinu, kur apstājās video ierakstīšu, nezinu, kurā momentā. Bet redziet, tā ir tik mīkst, jau, nu tāda. Bišķi līpie rokā, bet tas, nu, bet, nu, nosacīt. Tā, redziet, viņa tāda forša dzeltena smuka. Smuka dzeltena. Un te ir kaut kāda.
varbūt 500 gramu. Varbūt 500 gramu. Milti, glāze ūdens, tad ir 700 gramu mīkla kaut kur. Jā, bišķi var pats, jā, bišķi smagāk pats. Ok. Tā. Un vajag atrast maisiņu, ielikt maisiņā viņu, lai viņu papriest. Ieliksim bišķi vēsumā. Un kādas 3 stundas, es domāju, vakarā 9 kaut kur izcepšu čebrekus. Tagad 6. Ok. Ok. Super, tā, kur man maisiņi ir? Tā, maisiņi jāatrod. Tā. Ah, neko, ir maisiņi jāatrod. Tad mazie maisiņi. Tad tādi maz maisiņi. Tātad maiciņā es esmu ciet vēlreiz šitā un viss un cio tā, kur mums ir man ir tur ledes, kāds man ir ārā nograts te liekam jūs tā, tas ir nākamais savu pilziņu nost nākamais, kas man ir jodamazgā visu rokas un jāmēģina taisīt gaļu. Tā, sagatavoju gaļu 200 grami, te būs 3 sīpoliņi, tas būs arī 200 grami, un burkāns tāda, nu tāda, tāda maz sarievēs, tāda maz dzēpeļa, nu, bet no burkāns. Tas gadu viss jānomizo, un jāsagriežuši un tam līdzīgi. Ai, nerādīšu, viss, tik būs pārāk vēl. Šitie sīpoliņi, viss, nu, sagriežam, kaut kādi, nav tie asas, tie sīpoli, tāds mīksti, kaut kādi, nezinu. Kreisie kaut kādi. Nu tādi ūdiņai. Nē, bet nezinu. Nē, nu tādi. Nē, ir bišķi cērtās. Man patīk, ka sīpuli, kad griež, viņa cērtās. Man 30 atālumā acīs. Tādi patīk sīpuli. Šitie ir tādi. Nu, pat pilēt degunu klāt. Nu, cērtās acīs. Vai esmu baigi rudīts jau palicis. Nu, nu jāsmas. Tikpā jau daudz, bet tik daudz ne, tad baigi maz gaļu. Tev vajag pietiks diviem sīpoliem. Tas būs 120 gramu, tad būs 240 gramu. Un tā, izmantu to gaļu ārā. Gaļa. Sīpoli. Sīpoli, vai tikšķi mazāk to sīpoli. Tā, un bišķi, tā, uzbrīzīsim bišķi rīgītam visu. Kaut kā. Nav obligāti. Un viens eksperiments būs baļais pārsteigums. Nekad neticēsim, ko es piemēršotu. Tā. Es pats vēl neticu. Tā, burkāns. Nu, bišķi, bišķi burkāns. Nu, simboliski, simboliski. Tā, pareizi paļīt. Tā, un... Tā, pārsteigums. Tā. Kaut ko samalsim. Tā, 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 tā. Zemes rīksts. Nezinu, ibēr šajā kaldītē. Kalciņā. Mazliet tikai. Es ikvienu papravēšu, vai var sagaršot, vai nevar. Ja var es sagaršot. Un tur baigi maz, tur ir kaut kādu. 50 gramu pat nav mazā. 25 gramu. 30 gramu. Ļoti maz. Tas tiks mēs, kas tur nāc. Viņš tāds eļļēns, pa īstenībā paliekas.
Jā, viņš baigā vienais, nu tā kā pasta. Viņš tā kā tāda pasta. Nu, viņš tā kā pasta. Jā. Viņš tā kā tāda, tā kā, tā kā tā. Nezinu. Liekam šeit vēlreiz. Ko vēl vajag? Cik tur laiks ir? Protams, čili pipars vajag. Nu, bišķi. Nē, būs padaudz. Melnos pipars. Tā, es man kā savu pipēju, nepipēju. Man tāds ķiplūciņš, kas tur ir, 7% sāls, 12% petrasīļa, selerijas, melni pipari, kukurūza, ciete, rapšēļa. Kur ķiploki? Ā, ķiploki. Ķiploki 7% un sāls 20%. Ok. Un bišķi sāli. Bišķi sāli. Bišķi sāli. Un bišķi eļa. Un es nezinu, tā es taisu. Redzēsim, kas tur sanāks. Karoti kādi. Cis kā karoti. Sasnīs 9, lai pat pastāv. Ok. Ok, smuki. Varīt kā to sīpulu varētu... Nē, neliksim to sīpulu pēdējo. Nē, mēs esam pili. Pilksim pēdējus ir pārāk. Tā būs 400 grammi. 400 grammi. Mīkla. 400, nu, 420 varbūt tās. 430. Vārši tās paļas malkas nāk sagrīsti. Super, vai tas šo smoka arī smoka. Negribēju, bet tomēr beigās viss streisi. 200 gram gaļa, 200 gram sīpulu. Gaļa daudz, man mīkla, bet magās, ka gaļa vairāk nekā mīkla. Būs jātais kaut kādu baigi daudz gaļu, pa daudz gaļu. Ok. Tā. Un tas ir viss. Arī ieliekam maisiņā. Šitā. Šitā ieliekam tā. Ielikušā maisiņā. Aiztaisam ciet. Man te taisam ir ciet. Aiztaisam šito ciet.
aiztaisam ciet un nu, kaut kur 9 uz 10 izcepsim. Nu, kas tur ir? Rādās man tas.